Bet šodien liels notikums Ventspils augstskolas uzraudzītajā Irbenes radiolokācijas radiolokatorā, jo pēc renovācijas tiks pacelta un arī nostiprināta tā antena. Jā, ne tikai renovācija, bet arī antenas pacelšana nav vieglas uzdevums. 32 metrus platais šķīvis ir viens no lielākajiem pasaulē un ar visu tās balsta struktūru kopā svar vairāk nekā 100 tonu. Vairāk par šo nozīmīgo notikumu jautāsim pēc brīža jau Ventspils augstskolas rektorei Gitai Revaldei. Ir skaidrs tas, ka Irbenes radiolokācijas antena ir ārkārtīgi būtisks pētniecības rīks, un tur ir ļoti ārkārtīgi slikti sakari, līdz ar to sakars nodibināt šajā agrajā rītstundā nav tik vienkārši, bet kāpēc antena ir tik būtiska? Tāpēc, ka tā var veikt ārkārtīgi būtiskus pētniecības darbus. Un šobrīd tātad Ventspils augstskolas rektore Gita Revalde. Labrīt! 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 Izstāstiet, lūdzu, kāda tad šobrīd ir laikapstākļi Irbenē un vai tie ir labvēlīgi antenas pacelšanai? Jā, nu šobrīd laikapstākļi ir ideāli, spīd saulīti, ir viegla migla, bet pats galvenais nav vējš, jo vējš ir kritisks, lai celtniecības darbi šodien notiktu, lai mēs varētu pacelt šo te lielo radioantenu šķīvi, kas ir milzīgs, 32 metri, bet tad laistās koši baltā krāsā, un lai viņi paceltu vajadzīgai augstumā no šo te milzīgo celtni, kas tāds ir vienīgais gandrīz Eiropā, nu ir vajadzīgs, lai nebūtu vējš. Pagaidām laikapstākļi ir labi, tā kā interesanti vēl var paspēt iesēsties mašīnā no Rīgas atbraukt uz Irbeni, kas ir aiz tātad pirms Ventspils, un tātad tur tieši 11. Tiks dots starta šāviens, lai šo šķīvi sāktu celt atpakaļ un novietot augšā tornī. Nu, un tad nākotnē varēs vērot zvaigznes, kosmosu, sazināties ar satelītiem, un arī studentiem būs lieliski iespēja izmantot šo, kas jau būs ļoti moderns un atjaunāts instruments. Tas ir patiešām vēsturisks noteikums, vēl nedaudz paraksturojot, kā šī antena ļaus paplašināt kosmosa izpētes iespējas. Nu, tātad antena, viņa būs, kā saka, vecais padomu laika militārais objekts, tad ir pavisam jaunās skaņās un jaunā ietērpā. Viņiem ir tātad antenai super moderna reģistrācijas sistēma, kas ir ļaus reģistrēt ļoti mazus signālus no kosmosa, un mēs esam iesaistīti arī Eiropas un pasaules radio antenu tīklā, un visi kopā novērojam pēc tam debesu sfēru, kas ir milz apjoma dati, pētam kosmosa aplūzes, uzmanam, lai tās neietriektos zemē, nu un arī, protams, visas satelīti un kosmosa tehnoloģijas, kas nav sapņi vai murgi, tas ir tā ir mūsu ikdiena. Kāda tad jums tur tehnika sabraukus, lai varētu to antenu pacelt? Jā, mums ir atbraucis lielais ar savas firmas celtnes ar ārkārtīgi garu strēli, kas ir spējīgs pacelt līdz pat pilnā apbruņojumā līdz pat 450 tonām, jo īsti nebija sākumā zināms, ka cēlām nos cik sver antena. Nu, šobrīd viņi ir ap 60-70 tonu, un tātad tas ir ievērojams svars. Viens ir šis tonnas, un otrs arī milzīgais izmērs, 30 metru liels objekts. Ja, tātad abi šie te raksturlielumi ir tie, kāpēc ir vajadzīgs tāds super liels celmes, kurš ar 33 fūrēm veda atsvarus, un arī pats ir ļoti liels, nu tā kā skats ir ļoti iespaidīgs, un tas viss ir uz briežu, meža un jūras fona, un tā kā skats ir solās būt tiešām iespaidīgs.